Pirmo reizi Latvijā ērgļos tika rīkots mazo alus darītavu saiets Iemec ērgļi 2015. Tā mērķis – iepazīstināt ar mazajām alus darītavām, kā arī dot iespēju dalīties pieredzē un veidot sadarbības projektus. Ideja par šāda veida saieta nepieciešamību radusies uzņēmējam Edgaram Zahārovam, kura ikdienas darbs saistīts ar mazajiem alus ražotājiem un to produkcijas tirdzniecību. Es esmu personīgi bijis pilnīgi katrā mazā alus darītavā, ticies un sveicinājies ar alus darītavas īpašniekiem, aldariem. Es pazīstu viņus visus. Viņi savā starpā nepazīst. Tad es domāju, ka viņus vajag visu savākt vienā vietā, lai viņi iepazīstās savā starpā, jo īstenībā viņiem problēmas ir viens. Viņi nav konkurenti. Maza alus darītava saldu un nekad nav konkurents mazai alus darītava aiviekstē. Viņi ir tikai un vienīgi partneri, kur apmainīties ar kaut kādu pieredzi un iemaņām. Viņi nav konkurenti. Viņiem vajag tikai kopā strādāt. To, ka savā veidā alus darītavas nav konkurenti, bet sadarbības partneri apliecina vairums uzrunāto. Nevis vienas alus darītavas, bet mēs jau esam četru alus darītavu tā kā organizētas pasākumus, jo visi uzreiz vēlējās iesaistīties. Mazās alus darītavas katra pa sevi ir ļoti īpašas un īpatnējas ar ļoti individuālu pieeju katram, taču ir jāapzinās viens, kad tikai kopā var izdarīt vairāk. Saietā tika pārstāvētas sešas alus darītavas – pasākuma iniciatori Madonas alus, Buršs, Tālavas ķēniņa alus, Ādaža alus, Krāslavas alus un Madonas alus darītavas Baudalus. Lai arī alus darītavu prezentācijas apliecināja, ka alus vārīšanas process visiem ir līdzīgs, degustācijā tika justa izteikta garša atšķirība. Divus vienādus vārījumus nevar uzvārīt. Nu, neviens var ļoti līdzīgs, bet divus vienādus nevar. Tāpēc pat, ja es tagad jums visiem izstāstītu recepti un jūs katrs mājās pēc manas recepts uzvārītu savu alu, jums katram viņš iznāks savādāks. Tā ir tāda māksla un burvība, tāpēc ir tik daudz šo alus darītāju un cilvēku, kas labprāt mēģina un pat mājaražotāju, jo tas ir interesanti un nav divu vienādu lieti. Katram varbūt ir sava īpašā recepta, tomēr, lai arī šie procesi ir līdzīgi, garšs ir atšķirīgs. Vai jūs dalāties, vai tas ir noslēpums? Nē, mēs nedalāmies, tas ir tiešām komerces noslēpums. Kā atzīst paši uzņēmēji, ikdienas darba procesā grūtība netrūkst. Es pārstāvu finanšu cilvēkus, finanšu pasauli, pārstāvu auditorus grāmatvežus. Vienkārši esmu sapratis to, ka ir jāpalīdz cilvēkiem, jāpalīdz lauku cilvēkiem, sakārtot lietas, sakārtot finanses. Un šīs lietas, teiksim, mazās alus darītavās, es domāju, ka katram ir savas problēmas, kur ar stingru roku var panākt tikai pozitīvas lietas. Kas ir šīs lielākās problēmas? Finansējuma trūkums viens, otrs varbūt zināšanu trūkums tieši finansēs grāmatlības kārtošanā, nodokļu likumdošanā. Mazam uzņēmējiem nav viegli. Es domāju, ka ir vairāk iemesli. Ne jau vienmēr varbūt tikai ir tie nosauktie nepareizās nodokļu politikas un tamlīdzīgi. Es domāju, ka ņemot vērā mūsu valsts specifiku, ir vispār diezgan grūti mazu biznesu taisīt, tur, kur ir mazs klientu lokus. Lai paplašinātu pircēju loku, kā arī piesaistītu pašmāju un ārzemju turistus, īstenots piecu mazu alus darītavu kopīgs projekts Latvian Craft Beer. Tajā apvienojušās alus darītavas no Madonas, Krāslavas, Saldus, Pļaviņām un Raiskuma. Latvian Craft Beer, tas ir projekta nosaukums, tas nav zīmols. Šajā projektā mēs esam apvienojuši piecas mazās alus darītavas, un principā tā misija ir ārzem turists iepazīstināt ar to, kas notiek Latvijā, ka Latvijā attīstās alus kultūra un augumā amatnieku spēks. Pircēju loka paplašināšanai tiek domāts arī par pašmāju un ārzemju turistu piesaisti, kooperējoties dažādu sfēru ražotājiem un pakalpojumu sniedzējiem. Visur pasaulē ir ļoti izplatīts gastronomiskais turisms. Cilvēki brauc, ēd, skatās kaut ko garšo. Mums ar to vajag darīt. Mēs varam taisīt sieru, vārīt ālu, cept pīrāgus, piparkūkus, vēl visko, lai cilvēki brauc un skatās. Alder ir apņēmības pilni ģenerēt jaunas idejas un savu iesākto ceļu turpināt. Vienreizēm šķiet, ka nepieciešams lielāks valsts atbalsts un pretimnākšana. Ar vien vairāk jāsāk stimulēt par to runāt, kad galvenais jau ir ekonomika. Galvenais nav, ja tā drīkst teikt, dziesmu svētku un deju svētku. Galvenais tomēr ir cilvēku uzņēmība un spēja organizēt savu laiku, radīt produktu, novest viņu līdz tirgumu. Tā ir liela māksla, un to ne katrs var. Tā ir liela uzdrošināšanās un uzņēmē priekšā, kā saka, noņemt var tikai cepuri. Ar jaunu kontaktu dibināšanu, dalīšanos pieredzē, alus degustāciju, konkursiem, dejām un mūziku pirmais Latvijas mazo alus darītavu saiets ērgļos ir izskanējis.